Sveicināti! Kā jau katru otru gadu, Kjoļne notiek lielākā Eiropas fotoizstādē par foto un video aprīkojumu. Aplūkosim, ko tas nes un dos mūsu klientiem. Gandrīz kāds ražotājs cenšas kaut ko jaunu paradīt šajā izstādē, bet mēs aprunāsim un aplūkosim to, kas būs aktuāls mūsu veikala un ir vai var parādīties mūsu asortimentā. GNP, sublimācijas printeru ražotājs. Viņu asortiments jau ir mūsu interneta veikala, bet viņi rāda arī jaunus modeļus. Sekoju ziņam. Hachnel labu akumulatoru ražotājs piedāvā visiem visāda veida fotokameram ļoti kvalitatīvus akumulatorus. Viņi izmanto labākus elementus, ļoti advancēto digitālo tehnoloģiju, es domāju, tā kā čipus, mikroshēmas, lai nodrošināt fotografiem, videooperatoriem vislabākus akumulatorus, līdz pat labāk nekā originālie akumulatori vai baterijas. Viņiem ir ne tikai plašs akumulatoru un bateriju asortiments, bet arī daudz ladētāji, tālvadības pulti, taimera pulti, tam taimlapsiem un palaišanas ierīces. Kā katru gadu Novaflex arī rāda savu produkciju izstādē, mēs ar viņiem sadarbojamies jau ilgu laiku. Praktiski visi pilns asortiments ir mūsu veikalā, ne veikalā, bet internet veikalā, piedāvājumā uz pasūtījumu. Viņiem ir, kā vienmēr, gan daudz galvas, panorama galvas, ļoti neparastas lodveida galvas, arī inovatīvas, kas neatkarto neviens cits ražotājs. Ir ne tikai tripodi, bet arī četrkāju statīvi. Viņiem ir visādi savienojumi, adapteri, varbūt lielākais un advancētākais savienojumu un stiprinājumu ražotājs. Katru gadu viņi rāda savu stendu un ar daudz visādām fičiem. Interesanti. Austrijas ražotājs, kurš taisa tīrišanas līdzekļus priekš sensoriem, fotokameram, šogad arī rāda ne tikai savu parasto produkciju, bet jaunus komplektus. Katra komplekta tagad ir 4 tīrišanas komplektiņi, kur ir mitra un sausa otiņa. Atkal priekš full frame'iem, ne full frame'iem, tā kā kropiem vai arī mirrorless kameram. Ar ne tikai jaunas kompleks, kur ir 4 komplektiņi tas otiņas, bet arī jauna forma tam otiņam. Un sanāk, ar jaunu formu tas būs daudz vieglāk un parocīgāk notērīt, noslaucīt savu sensoru. Viņi vienmēr ir mūsu piedāvājumā, tā kā drīzumā arī būs jaunie komplekti ar jaunu formu. Nāciet, jautājiet, ņemiet. Mūsu mīļākais stiprinājumu ražotājs Begrip arī fotokino rada vienu jaunumu. Viņiem jau ir daudz foršie stiprinājumi, kas atvieglo turistiem ceļot, piestiprinājot kameru gan pie mugursomas, gan pie jostas, gan pie krūtim, bet viņi šogad piedāvā arī vienu unikālo izstrādājumu. Tomēr, ka viņi liecina, ka viņi neliks kameru uz kakla, bet viņi to dara. Tas ir parasta kakla siksna, kas atvieglo vieglas kameras pārnešanu. Tā kamera tagad nesit, viņa ir elastīga. Būs iespējams savu kameru paņemt arī zem rokas un tā paši piestiprināsies augšu, lai tā kā netricēt. Bet jūs varat arī ar vienu kustību pārveidot šo kakla siksnu par rokas siksnu. Un tad ar šo kamera nepazudīs, viņa būs tā kā droši piestiprināta un atkal mēs varam to pacelt, kaut kur attalināt, jo viņa no kamera nav stingri piesaistīta. Nu, protams, noņemot siksniņu ar tādu vieglu magnētu stiprinājumu, varam to uzlikt uz kakla vai uz viena pleca, lai šī tad pārnest vai vēl kaut kā izdomāt. Bet tas ir jauns produkts, bet parastie produkti vienmēr ir piedāvājumā. Es domāju, ka šīm arī jāpārādās drīzumā mūsu veikalā, lai pārbaudīt, pataustīt un izmantot nākamā ceļojumā. Mūsu mīļākais ražotājs GGC from China šogad arī piedalās izstādē un viņi rāda jaunu produktu. Tas ir mūsu pazīstamās un mīļākās somiņas, kur var paslēpt objektīvus un pārnest papildus kādu lecu vai rīci līdz filmēšanas, fočiešanas laikā. Bet viņi tagad izveidoja arī jostu, kur var pielikt visādus aksesuārus. To jostu var pielāgot dažāda VDR vai cilvēka tā kā izmēram.
uz juostas ir daudz kompaktas somenės stiprinavime, kur varo maiz atsiet ne tik objektyvus somenės, bet arī kaut kas tas automės lens punch vai taka maisinius priekš aksesuariam. Ir arī kameras stiprinašanas vieta, kur varam nolikt un pievienot, piesaistīt kameru, lai tā nešupojas parvietošanas laikā. Tas būs ļoti aktuāls produkts, piemēram, kazu fotografiem vai ceļotājiem, lai brīvi parvietoties, otro kameru pielikt, lai netraucēm parvietošanas laikā. Tā josta var kalpot dažādus variantus ar dažādām sumiņām un ar dažādiem maisiņiem. Nu, kā arī mēs redzam pie viņiem daudz aksesuārus, sākot no ekrāno aizsargiem, un jaunajiem palaidējiem un radiovadības ieriecēm priekš fotokameram. Tā kā paldies viņiem par jauku preci. Manforota grupas Lastolite ražotājs no Lielbritānijas, bet tagad varbūt viņi jau Itālijā ir ražoti ne tikai Lielbritānijā. Viņi atkal piedalās izstādē un rāda savas produktas. Tas ir gan atrisaliekami softboxi, gan atrisaliekami foni ar attēliem vai tas saucamie autofokus, gan arī krāsainie papīri. Prieks redzēt labu kvalitāti, kurā ir veidota nu, labākā tekstīla un prieks lietot tādas patīkamas un kvalitatīvas preces. Te ir ļoti laba lieta un iespēja, kā uzlabot savas bildes kvalitāti. BenQ rāda ļoti interesantu modeli, ar kuru palīdzību ir iespēja tieši kvalitatīvi nokarīdzēt gan foto, gan video. SW2700 modelis. Tas ir īstais profesionālais monitors. Viņš ir kolibrējams ar iOne Pro kolibrātoru. Viņam ir paša monitora iebūvēta režīmu maiņa. Mēs varam mainīt vai krāsu režīmus, vai pārslēgt uz melnbaltu režīmu, lai parādīt bildi dažādos vai sRGB vai Adobe RGB laukumos. Viņam ir tieši 10 biti pašas matricas rādīšanas kvalitāte un galvenais, ka paša monitora var dzelzi ierakstīt 14 bit to saucamo LUT tabulu. Tas ir krāsu kolibrācija paša monitora. Neatkarīgi no datora, kāds dators būs pieslēgts, pats monitors vienmēr rādīs izcīli pirms nokolibrējot ar iOne Pro kolibrātoru. Ļoti izcils modelis ar vienmērīgu apgaismojumu, ar blendi komplektā, un par neticamu zēmu cenu salīdzinoši ar citiem modeļiem. Protams, BenQ, jā, viņam arī ir iespēja tur pagrozīt uz 90 grādiem ar vienu pieskarienu. Viņam arī ir 4K modeli, ir broadcasting modeli lieli, bet šis modelis ir neticami populārs Eiropā, tirgojās pa 10 gabaliem dienā visas izstādēs. Arī te stav rinda, lai aplūkot un ieraudzīt šo lielisko modeli. Un ir teikts, ka tik daži 100 eiro maksa šis modelis. Izcili. Blakus BenQ, X-Rite, kolibrācijas mērķi un kolibrācijas programmatūras ražotājs arī rāda daudz jaunumus. Viņiem jau ir 40 gadi, kad viņi ražo kvalitatīvus mērķus priekš fotokameras vai printera kolibrācijas. Viņiem ir portatīvi risinājumi, lai kabata izmēra, tas saucamais pasport, paņemt līdzi mērci, ar kuru palīdzību gan baltu balansu noteikt, gan arī nokalibrēt krāsas un izveidot precīzu bildi, gan arī hardware programmatūra risinājumi, sākot no ļoti maziem monitoru kolibrātoriem, piemēram, līdz universāliem, kas prot kolibrēt gan printeri, gan projektoru, gan monitoru, gan pielāgot monitoru apgaismojumam un līdz pat tipografijas profesionāliem risinājumiem. Šis gada X-Rite jaunums, tas ir video kolibrēšanas mērķi. Ļauj jebkura video apstrādes programma uzreiz noteikt mērķi, nofilmēt ar videokameru, ieraudzīt, kā tās mērķis dalas pa histogramu, vai ir precīzi vektroskopā parādītas krāsas un uzreiz pareizi uzstādīt ne tik baltu balansu, bet arī krāsu balansu un gammu, tā kā precizitāte katram krāsam. Priekš profesionālas lietošanas ir lielie mērķi, kur gan gamma, tā kā gaišumi var būt uzstādīti, gan skin tones, tas saucamā vai tā kā ādu toņi var būt uzstādīti, gan arī precīzi krāsas balans un precizitāte. Protams, priekš video mērķiem kalpo arī iOne kalibrātori,
un ar I1 ir iespējams arī nokalibrēt Atomos ierakstīšanas ierīces. Tā kā pats Atomos ierakstīs sevi iekšā dzelzi pareizo to LUT tabulu, tā saucamo, lai precīzi rādīt krāsas. Šeit mums rāda, ka nokalibrēts Atomos rakstītājs kopā ar Fočiku var ierakstīt precīzas krāsas. Redzama laukuma ir mērķis, ar kuru palīdzību tad ar nokalibrē caur kameru Atomos rakstītāju. Un pēc tam pats rakstītājs precīzi rāda krāsas, un, protams, precīzi ieraksta krāsas sevi. Cik ir novērams, tad šos mērķus un pašu instalāciju apgaismo tieši ar Rotolite gaismam. Tas ir zināms Rotolite Neo prožektors, viskvalitatīvākais ar advancētām funkcijām, un viņi dod precīzo krasu apgaismojumu gan cilvēku izgaismošanai, gan mērķu izgaismošanai, gan intervijam, gan viskaut kur ar īstom precizitāti. Šogad pie mūsu asortimenta pievienojas Rouge produkcija. Tas ir Expo Imaging ražotājs, viņi piedāvā visada veida gaismas veidotājus priekš speedlight zipspulzem. Tie gaismas veidotāji pārsvarā ir lokamie, ir iespēja izveidot jebkuru formu, viņam arī ir šūnu, tā kā virzītie veidotāji, plats asortiments ar atstarotājiem, ar tā saucamiem bonseriem, vai softboxiņu varianti, gan gela filtri un daudz lietiņas, kā atstarotāji, kas palīdz fotografam, īpaši speedlight lietotājiem, uzņem smuku bildi. Priekš dronu lietotājiem Rouge šogad parādējot ļoti jauku jauno lietiņu. Tas ir salokāmie mērķi, tāpat kā jebkurš atstarotājs, kas var palīdzēt drona lietotājiem pacelt no lauka droši savu dronu, neaizķerot. Tā lietiņa var palīdzēt drona lietotājiem pacelt savu dronu gaisa, neaizķerot zāles kaut kāda laukuma, vai arī tāpat nolaist dronu precīzi vietā. Liels modelis ir almost 1 metru diametrā, un tāpat arī salokams, gan viņi piedāvā tādu gaismojošu šņūrīti, ko var uzlikt apkārt, lai tumsa redzēt, kur nolaist savu dronu. Tas gan ir laba spēle dronu lietotājiem, kurš var precīzi saķert mērķi un nolaist savu dronu zemē. Gan arī labs paliks, lai pacelt droši un nolaist dronu jebkuros apstākļos. Ražotājs Mets šogad parādīja ne tikai jaunu mazu 400 zipspuldzi, bet arī TTL palaidējus un renovēto video LED gaismu. Tik daudz reizes apmeklēju izstādi un joprojām ir kaut kādi pārsteigumi. Piemēram, šī mazulīša tas nav tikai vienkārši adapteris vai pārējā no objektīvu uz kaut kādu kameru, bet tas ir autofokus adapter priekš Sony E-mount. Tā kā aizmugri viņiem ir Sony E-mount, lai pielikt pie kaut kādas 7. alfas, bet iekšā viņam ir motoriņi. Tas nozīmē, ka tas adapteris var pilnīgi manuālu objektīvu, mainot attālumu no kameras, pielāgot fokusam un tā kā nofokusēt. Un viņam ir Leica mount priekšējā daļa, tas nozīmē, ka izmantojot vairumu ar adapteriem no Canon uz Leica vai no Nikon uz Leica vai M42 uz Leica, var pielāgot šos objektīvus pie adaptera un tālāk uz 7. alfu. Rezultātā, kad notiek fokusēšana, tad adapteris tā kā maina attālumu un ar to arī izbit vai iedziļinā manuālu objektīvu, mainot attālumu no objektīva līdz matricai. Ar to arī notiek fokusēšana. Tātad fokusējas kamera joprojām ar savu sensoru, tas būs ļoti precīzi, bet cik nevar ietekmēt uz manuālu objektīvu, tad regulē un maina objektīvu attālumu no sensora. Izcils risinājums. Pa lielam ar šādu adapteri var paņemt jebkuru objektīvu, caur Leicu pielikt pie adaptera, un re, kur ir Sony Alpha fokusējas ar manuāliem objektīviem. Vai nav izcili?